Uz modes skati un tikšanos ar mākslas dizaineriem pasākumā Dizaina balss vakar Madonā pulcējās topošie Latvijas dizaineri. Dizaina diena Madonā notiek jau otro reizi, un tās nosaukums pauž pasākuma galveno domu – dot iespēju prezentēt sevi gan jaunajiem dizaineriem, gan mācību iestādēm. Diena ir ļoti piepildīta, darīt, es domāju, bija visiem, ko pagāja nemanot. Tiešām no rīta bija prezentācijas, katra skola par sevi stāstīja, kādas ir mācību programmas, iestāja eksāmeni. Plašāku ieskatu skolu darbā deva mācību iestāžu prezentāciju stendi, tostarp Ogres tehnikuma video, foto un grafiskā dizaina darbnīcas. Mums ir iespēja izmēģināt skolniekiem uz lielas digitālās planšetes gleznot, kur viņš var izmēģināt dažādas interesantas specefektu otiņas un visas iespējas, ko vien var digitāli panākt gleznojot. Un otrs mēs piedāvājam izmantot 3D skeneri, kas padara tevi ieliek tādā telpiskajā pasaulē uz datoru, un tad uz datoru var savu telpisko modeli apstrādāt. Par jaunajām iespējām, kas Ogres tehniku mauzēkņiem no jau ir skolas ikdiena, interese Madonā bija neviltota. Protams, ka visiem interesē paskatīties un redzēt to, ka tas ir ne tikai vienkārši dators, kas ir ierasts jau redzēts, bet kaut kas ir saistīts arī ar to praktisko daļu, ka kaut ko tu vari pieskarties un viņš reaģē uz tevi. Savukārt pieredzē par sava zīmola izveidi un dizainera karjeras iespējām. Pēc 7 Šanhajā pavadītajiem gadiem dalījās modes dizainere Baiba Ladiga Kabajaši un stiliste dizainere Erika Rudika. Vēlējos visiem klausītājiem sniegt pozitīvas emocijas un iedvesmu sava zīmola radīšanai vai vispār veiksmi viņu karjerā un zināšanas, no ko viņi varētu smelties. 2015. Gadā Erika Rudika izveidoja savu zīmolu Vaskala un uzsāka ādas somu izgatavošanu. Viņa atzīst, ka mākslas ceļš nav viegls, taču interesants. Modes sfēra ir diezgan sarežģīta un nav viegli, bet man liekas, ka cilvēkiem, kam patīk šī sfēra, viņi aizver acis uz visām grūtībām un cīnās un iet uz priekšu. Dizaina dienas kulminācija – aizraujoša modes kolekciju skata divās kategorijās – mūsdienu un avangarda tērps. Uz mēles kāps 6 Latvijas mākslas un dizaina vidusskolas un mākslas vidusskola audzēkņi, kuri ir vecuma posmā no 16 līdz 20 gadiem, rādīs savas idejas, savu sniegumu, ko viņi ir izveidojuši 2 gadu laikā. Var redzēt rokrakstu skolotāju rokrakstu, var redzēt uzdevumus skolās, tāpēc es saku, ka skolotājiem ir kur augt. Varbūt, jo bērni ir jaunieši ir atkarīgi no skolotājiem. Kādas uzdevumas dod? Sīvā konkurencē mūsdienu tērpu kolekciju vidū Lauras Plūca jaunā dizainere Laura Birša no Rīgas mākslas un mediju tehnikuma. Savukārt avangardā nepārspēts palika Džeims Miezis un Rīgas dizaina un mākslas vidusskola. Savu kolekciju iedvesmojoties no Madonas nodu uzņēmējiem, ārpus konkursu izstrādājuši arī Jāņa Simpsona Madonas mākslas skolas audzēkņi. Pārspējām mēs paši savas ieceres, mums gala rezultātā un ar sadarbībā ar visiem apkārtējiem Madonas radošajiem cilvēkiem ir radušās 4 kolekcijas. Es domāju, ka tas arī būs jaudīgi un interesanti un būs ko redzēt. Jāpiebilst, ka dizaina balss, kas pulcēja pilnu zāli skatītāji, ir viens no retajiem šāda veida pasākumiem. Nav šādi pasākumi bieži. Tā ir lielā Ķīpseles izstāde, dizaina izstāde rudenī, tad šī Madonas ir tuvu tai, ļoti līdzvērtīga. Tā ir, kas apvieno šī ir skolu tāda vienojoša Ķīpselā, tas ir plašāks mērogs, bet ļoti apjomīgs projekts. Devums vislielākais ir Madonai un Madonas novadam, jo tādas dizaina dienas un pasākumi šķiet vajadzētu katrā novadā, katrā pilsētā, lai saprastu, bet tiešām pievieno to vērtību, ko dizains un radošie cilvēki varētu dot. Madonā arī turpmāk šāds pasākums iecerēts kā tradīcija vērst uz informācijas un mākslas baudījumu apmaiņu.